Un šodien mums būs saruna par dabas aizsardzību. Bet kas tā dabas aizsardzība ir? O, dabas aizsardzība, nu tas ir kaut kas ļoti plašs jēdziens īstenībā. Un tādam cilvēkam, kas dabā dodās, nu, vajadzētu tādas vismaz elementāras lietas zināt, kas saistīts ar dabas aizsardzību ir. Nu, pirmkārt jau viņam jāzina, kur viņš atrodas. Nu, te mēs arī pie viena stenda nonācām. Te jūs redzat tādu ozo lapiņu, ja? Un tā ir vispārēja dabas aizsardzības objekta apzīmējums, tāda zīmīte. Un ja tādu kaut kur redz, tad uzreiz jau jābūt kaut kādām saprašanai, ka jūs esiet pie kāda objekta, vai nu tas ir kāds atsevišķs objekts, tur kāds diškoks, vai varbūt aleja koku, kas ir aizsargājamā statusā, vai kā šeit šī gadījumā pie īpaši aizsargājums dabas teritorijas. Nu, kādas ir īpaši aizsargājums dabas teritorijas Latvijā? Jūs ziniet tādu vislielākie kā aizsargājuma teritoriju? Nē. Nu, vislielākie varētu teikt nacionālie parki būtu. Nu, tad nosauksim, kādi tad ir nacionālie parki Latvijā? Cik? Man liekas, ka 5. 5? Skaitam. Gaujas nacionālais parks. Ķemeru nacionālais parks. Rāznas nacionālais parks. Pats jaunākais. Un Gaujas nacionālais parks. Bija jau. Slīteres nacionālais parks. 4. Nu jā, bet vēl ir tāda ļoti liela aizsargājama teritorija kā Ziemeļvidzemes biosfēras rezervāts. Nu tad jāzini, kad ir arī tādas mazākas teritorijas, ir dažādi dabas liegumi un dabas parki. Un visām šīm teritorijām vajadzētu būt pie vismaz ceļiem pieejas tajā teritorijā, nu, vismaz šādai ozo lapiņai. Nu, šis konkrēti ir varbūt tāds jau detālāks stends, un te vienīgā informācija, ko mēs varam izlasīt, kad par nacionālo parku, tas ir Ķemeru nacionālais parks, ja? Reku, es redzu, tur ir vēl viena informācijas zīme, šis te jaukais plāksnīte, ja, kur... Nu, šeit mēs lasām, iepazīsim koku sugas mežā, ja? Nu, tāds pats varētu būt par dažādiem kaut kādiem ziedaugiem vai kukaiņu sugām. Vai drīkst noplūkt puķi? Nu, mēs jau gājām tikko zaļai zīmītei garām un redzējām, ka te aizsargām dabas teritoriju. Nu, labāk neplūksim puķi šeit. Nu, jāsaprot, ka nacionālos parkos ir ļoti daudz cilvēku nāk, un ja katrs gribēs noplūkt, nu, kaut vienu neaizsargājumu puķīt, ja, tās vietas, kur cilvēki apmeklē, nu, tad arī viņas savā ziņā būs sabojātas. Un no tā varbūt atturēsimies. Nu, bet it sevišķi ir, nu, stingri noliekts plūkt kaut kādas aizsargājumas augus, ja. Bet vai var kurināt ugunskuru? Ugunskurs var kurināt tikai īpaši norādītās vietās. Un arī ne vienmēr, jo, kā zinām, arī šobrīd ir sācies ugunsbīstamais periods, tad, kad ir sauss laiks, un par šiem ugunsbīstamiem periodiem jau ziņo radio un televīzijās, un parasti tas ir vasaras sākums, tad, kad sākās sausais laiks. Nu, arī kāds te tiltiņš. Nu, parasti tādās lielās aizsargājumās dabas teritorijās, kā nacionāla parki, ir ierīkots dažādi turistu maršruti. Un tad tur arī tiek būvētas dažādas pastaigu laipas, gan skatu torņi. Un tad tādā veidā cilvēki, ja viņi ļoti daudz, tad viņi tiek turēti pie kaut kādas, nu, noteikti maršrutu un nedar bojājumu dabai. Bet kas ar to dabas aizsardzību nodarbojas? Nu, Latvijā ar dabas aizsardzību šobrīd nodarbojās tāda organizācija kā dabas aizsardzības pārvalde. Kā vispār cilvēkiem radās interese dabu aizsargāt? Nu, redzi, kādreiz jau cilvēks dzīvoja dabā, un daba bija riņķi apkārt, un to, ko viņš saimniekoja, nu, nekādu lielu postījumu jau viņš tai plašā mērogā nenodarīja. Bet, nu, tā saimniekošana ir gājusi krietni plašumā, un cilvēki savairojušies ļoti daudz, un pilsētas ir izaugušas un ciemati. Un tagad tā situācija ir bišķi otrādāka, kad cilvēks nedzīvo dabā, bet es teiktu, daba dzīvo cilvēku vidē, ja? Nu, tā kā šobrīd ir tās aizsargājumās dabas teritorijas, tās, nu, tādas, kur īpaši vērtīga daba ir, nu, tādā nozīmē, ka tur ir retumi vairāk, ja? Šogad aprit 100 gadi, kad tālajā 1912. Gadā Morets salā, tas ir Usmas ezera salā, tika ņemta aizsardzībā
apmēram 100 hektāru plaša meža nostūris, kur auga veci ozoli, vecas liepas. Un tas tad arī bija tā kā pirmā aizsargājumā dabas teritorija Latvijā. Kas tad būs tajā jubilejas pasākumā Rīgā? Eiropas Savienības mājā būs atceres pasākums, kur būs runāšana, kur piedalīsies dažādi pārstāvi no aizsargājuma dabas teritorijām. Un tur būs arī mūsu vides ministrs tai skaitā. Viennozīmīgi Latvijā ir ļoti daudz vietu, kur var aizbraukt gan ar sabiedrisko transportu, gan ar mašīnām. Nu, var nokļūt cilvēki pie dabas Latvijā diezgan viegli ar visām ģimenēm. Un tur ir ko redzēt, ir ko darīt rezervātos un dabas parkos. To vienmēr ir apliecinājuši arī tie, kas no Rietuma Eiropas atbrauc un salīdzina, kā tur ir un kā ir pie mums. Man vienkārši bijusi iespēja arī ceļot diezgan daudz. Ir tad, tādas, teiksim, Austrija, Šveice, ja? Tur visur jūs atradīsiet skaistās takas kalnos un tā tālāk. Ja? Bet redz, viņi saskarās ar to problēmu, ka tur jau aug tikai golfa laukuma zāle, ja, daudz vietu. Es pārspīlēju, protams, bet principā, tur kaut kādam kompromisam jābūt starp to, cik mēs labi iekārtojam un kā, ja, un radam to pieejamību un cik daudz mums paliek tā neskarta tā. Ja? Un man liekas, ka Latvijā šobrīd tas kompromiss ir tāda no infrastruktūras viedokļa diezgan labs un mums nevajadzētu iet asfaltēt katru celiņu mežā. Dabas aizsardzība patiesībā tās ir mūsu cilvēku un dabas attieksme, kā mēs ar to sadzīvojam. Ja mēs paskatāmies mūsu tautas dziesmās, tās ir ļoti organiskas, un mums ir svētās birzes, mēs ejam ne zariņu nenolaužam. Bet pēdējos gados mēs atgriežamies pie tā, ka tā dabas aizsardzība bez cilvēka nevar pastāvēt. Un tā var būt tikai harmonijā. Un tikai tur, kur ir cilvēks, ja viņš, tādās, piemēram, tev labi zināmos biotopos kā pļavs, ja mēs nenodarbojamies ar šo te tradicionālo lauksaimniecību nekopjam, tad pazūd vesels sugas. Kompleks, jā. Jā, visi tie biotopi pazūd, un tā kā mēs saprotam, ka bez cilvēka tā dabas aizsardzība nav. Nu, Siguldā vienmēr smuka, šodien ar smuka diena. Nu, reku, mēs esam nonākuši. Skatieties kartu. Gaujas nacionālais parks. Nu, te arī, piemēram, ir stends, kur norādīts dažādas interesantas ģeoloģiskas vietas, kā Gaujas nacionālā parkā, dažādas salas un gravas. Bet kāpēc salas un gravas ir jāaizsargā? Tie arī dabas objekti, bet tie ģeoloģiski objekti. Tie ir veidojušies kaut kad ļoti sen atpakaļ dažādu procesos. Un viņi ir bieži vien diezgan ar trausli. Nu, tad jau runāt var daudz, bet labāk brauksim kaut ko dabā skatīsim. Man liekas, ka jūs ar labāk kaut kur izkustētos, vai ne? Jā. Nu, braucam. Nu, nevajag tev roku dot. Pati liela, jā? Nu, redzēt, kāda smilšakmeņu. Klints, bluķi. Parasti tādās smilšakmeņos kaut kur tad izskalojuši ūdeņi tādas alas. Un tā būs Pētera ala. Iesim, skatīsim. Nu, jums nav bēli līst iekšā? Ir. Redzēt, cik daudz ir tāds spraugs ar tiem smilšakmeņiem. Nu, tur arī ziemā tie sikspārniši slēpjās. Bet, nu, ziemā nav vēlams tādu salus apmeklēt taisni, tāpēc, ka te sikspārņiem tomēr traucē. Un, ja te kaut kāds troksnis un gaismas spīdina, tad tas viņiem nepatīk. Bet ala tiešām ir iespaidīga. Nu, ar pirkstiem daudz nebrauka viņas. Nu, parasti jau šie ģeoloģiski objekti varētu būt arī saudzējami no šā botāniskā viedokļa. Jo, citur Latvijā, kā uz tādiem smilšakmeņiem, vēsām klintīm, tādas nemaz neaug. Nu, tā, meitenes, mēs tagad esam pie dabas aizsardzības centrālā štāba, saucās dabas aizsardzības pārvalde. Es šodien esmu gatavojusies braukt dabā apskatīties retu augu, meža silpureni. Zem katra punkta mēs esam apakšā aprakstījuši informāciju. Mēs jau vienreiz tur esam bijuši un ielikuši to punktu, lai mēs zinātu, kur otrreiz aizbraukt un kas tur tajā reizē ir bijis. No datiem var redzēt, ka pēdējo reizi tajā punktā es biju 2 gadus atpakaļ, un tad tur ziedēja 5 eksemplāri. Šodien aizbrauksim, paskatīsimies, vai tajā punktā viņi ir palicis vairāk. Bet kāpēc vieni ir zaļi punktiņi un otri sarkani? Zaļie punkti mums ir tās atradnes, kas uz grāmatas iznākšanas brīdi ir bijuši zināmas, tādas, kuras ir vēl atrodama šī puķa dabā. Bet sarkanie punkti ir tie, kur ir izzudusi. Tāpēc šo augu visā Eiropā aizsargā.
jo pamazām sarūk tās vietas, kurās viņu var atrast. Ņemsim to GPS aparātu līdzi un brauksim meklēt meža silpureni. Man liekas, es jau redzu, re, kur tur ir zils. Nevar būt. Ir! Vai, kāds smukums! Apskaties, un tur ir lielākas vēl. Jā, tās ir uzziedējušas, tas ir viens cers, un te ir vēl divi. Jo vecāks cers, jo vairāk ziedu. Kādreiz ir pat tā, kad ir daudzi desmiti ziedu vienā cerā. Un viņas ir skaisti matainas. Ar tādu kā vilniņu apkārt. Tas ir aizsardzībai pret augstumu, jo aprīlī tā var būt, kad ir silts pa dienu un naktī ļoti, ļoti augsts. Pagājušais mums šeit, tajā laukumiņā, kur mums tas punkts bija 5, tad tagad mēs redzam 3. Silpurenes ir saglabājušās te tajā skrajākajā joslā, jo mēs redzam, ka tur tas mešs ir ļoti tumšs. Viņš ir pa tumšu, lai viņas augtu. Viņām vajag saulīti. Galvenais, ka viņas var kaut kur saglabāties, jo tad mums ir cerība, ka viņas arī kādreiz atkal mežā būs atpakaļ. Un svarīgākais ir viņas nerakt ārā un nenest mājās. Dārzniecībās tagad var nopirkt ir tādas krāšņākas lielākiem ziediem šķirnes. Nu. Atliek vienīgi cerēt, ka mūsu dabas aizsardzība ies pareizā virzienā un domās par visiem šiem dabas aizsardzības aspektiem un noteikti saglabās esošās aizsargājumās dabas teritorijas un varbūt izveidos vēl arī kādu jaunu nacionālo parku.